Esiet sveicināti! Tuvojas 1. jūnijs, kad notiks pašvaldību vēlēšanas. Deputātu kandidāti savu izvēli jau izdarījuši un sarakstus iesnieguši. Tagad kārta būs vēlētājiem. Un lai kaut mazliet atvieglotu jūsu izvēli, visu šo mēnesi piedāvāsim priekšvēlēšanu raidījumu ciklu Novadi izvēles. Un mūsu šīs dienas raidījums veltīts vienam no jaunākajiem Latvijas novadiem – Mērsaga novadam. Mērsaga novads atrodas Latvijas ziemeļa rietuma daļā mežainajā piejūras zemienē. Teritorijā ietilpst divi ciemi – Mērsrags un Upesgrīva, kā arī apdzīvotas vietas – Alksnājciems un Ķipatciems. Pēdējais reģistrēto iedzīvotāju skaits – 1879, un blīvuma ziņā tas ir 16,8 iedzīvotāji uz kvadrātkilometru. Attīstītākās nozares – vēsturiski zvejniecības zivju apstrāde, mežestrāde, taču pēdējā laikā aizvien nozīmīgāku vietu tautsaimniecībā ieņem ostas tranzīta pakalpojumi. 2008. Gadā Mērsraga pagasts apvienojās ar Rojas pagastu, izveidojot Rojas novadu. Taču pēc 2,5 gadu ilgušām nesaskaņām Mērsraga un Rojas pagasti nolēma izveidot atsevišķus novadus. 2011. Gada 3. Janvārī darbu uzsāka Mērsraga novada pašvaldība. Vēlēšanās visvairāk balsu ieguva Demokrātiju visiem, bet domē iekļuva arī trīs kandidāti no vēlētāju apvienības Vienoti Mērsragam. Pašvaldību vēlēšanām Mērsaga novadā dalību pieteikuši divi saraksti, no kuriem vēlētājiem būs jāizvēlas 9 deputāti. Mūsu šīs dienas diskusijas dalībnieks ir līdzinājais Mērsaga novada domes priekšēdētājs un vēlētāju apvienības Demokrātija visiem līderis Lauris Karlsons. Labdien! Labdien! Kā arī deputāts un vēlētāju apvienības Mēs Mērsaga novadam līderis Roberts Šiliņš. Labdien! Labdien! Jūs abi esat darbojušies arī līdzinājā Mērsaga domē, tāpēc lūdzu katrs nosauciet trīs labos darbus, kas ir izdevušies līdz šim. Ir uzsākt daudz projekti, daļa no tiem jau ir beigušies un daļa turpinās. Teiksim, viens no tādiem labiem darbiem ir Mērsaga centra sakārtošana, kā arī teiksim, bērnu laukumu izveide un arī lielos vilcienos ir pabeigts ūdens saimniecības projekts. Te Roberts pareizi saka, mēs jau strādājam kopā. Līdz ar to tās lietas, kas ir izdarītas, viņas ir kopā darītas. Bet es varbūt darīšu otrādi, es teikšu tās mīļākās, ne, jo nu, tas tā vieglāk. Nu, pirmā, protams, ir ceļi un vēlreiz ceļi, jo tas ir ļoti svarīgs nu, tāds, jebkurai lietai. Nu, kā 4 km esam sabūvējuši pa šiem pāris gadiem. Nu, tad nākamā tāda ļoti mīļa lieta – bērnu pilsētiņas izveide. Jā, jo bērniem tagad ir pašiem savs centrs Mērsagā. Nu, un trešā, teiksim, nav varbūt tā sačāmdām rokās, bet tā ir tāda lieta, kad ir izdevies Mērsaga padarīt stipri vienotu. Par to runā, nu, tā kā zvejnieku svētki, Mērsaga svētki un, piemēram, pēdējos Mērsaga svētkos gājienā bija tik daudz cilvēku uzņēmumu un dažādu organizāciju, un katrs bija kaut ko darījis, meklējis, šuvis, zīmējis. Man liekas, tās trīs tās tādas lielākās, mīļākās lietas, kas ir pa šiem divu pus gadiem kopīgi izdarīts. Un tad lūdzu arī turpiniet ar trīs lietām, pie kurām varbūt nav tik daudz strādāts, kā vajadzētu. Tā būs grūti, neies jau, kā saka sevi, tā baigi nodot, vai ne, kaut ko, ko neizdarīja. Bet ir kaut kādas lietas, kas nav pabeigts, tas ir skaidrs. Ja, tad viena lieta ir sporta zāle, ja? Otra lieta vēl joprojām daudz jautājumu un darbu darāms ir pie personāla atalgojuma jautājumu un tā tālāk. Un trešais atkal nu, no tām mūsu mīļajām lietām bērndārs. Viņš daudz gadus ir bijis tādā pabērnu lomā, faktiski, tā iestāde. Maz ko ir, teiksim, tā dabūjusi. Tur ļoti daudz, kas vēl ir tā kā kolhozā. Ja, nu, vizuāli, es domāju, tehniski. Tie darbiņi, kas ir jāpaveic vēl. Un kāpēc tad šīs lietas ir to nepadarīto darbu sarakstā? Nu, tāpēc, ka pirmam kārtam jau tika izvirzīts prioritātes uzsākot darbu, sastādīti plāni. Un virzījāmies ne pēc principā kaut ko darām, grābjam naudu un rīkojamies, bet gājām stingri ievērojot savus prioritātes, kas kādreiz varbūt kādam nozīmē arī kaut ko atteikt, ja? Bet otrs vēl faktiski skatījāmies visas iespējas piesaistīt eirofondus, neko negribējām darīt, nu tā, nu var jau ļoti vienkārši, vajag tur, nezinu, kaut ko izdarīt, paņem kredītu un gatavs. Bet mēs gājām citu ceļu, lai drusku sabalansētu finanses un sakārtot vispār novadā finanšu struktūru. Tas nav noslēpums, ka mums bija grūts sākums. Ja?
Mēs praktiski realizējam visas tās lietas, kurām tajā brīdī bija pieejamas Eiropas finansējums. Nu, un pat tāpēc kādas palika. Ja, piemēram, tajā pašai sporta zālē konkrēti mums pateica, ka līdz 14. Gadam sporta kompleksiem būvniecībai finanses pieejams nebūs. Tad mēs strādājam vienkārši pie projekta un gatavojamies meklēt iespējas no 14. Gada ielikt kādā vilcienā. Nu, pa Bendārs bija ļoti līdzīgi. Mēs te startējām vienā kārtā, bet par cik mums tur bija divi projekti, tad, protams, pateica, ka jūs daudz gribat, bet nu vienu atbalstījumu. Nu, tā. Tad, Šiliņ kungs, tad jūs trīs lietas, kas jūsprāt nav padarīts? Nu, būtībā pie dažām jau Lauris pieskārās. Tad ir viena lieta, pie kā būtu nopietni jāpiestrādā, tā ir pie ģimeņu sociālā atbalsta sevišķi ģimenēm, kur ir vairāk nekā divi bērni. Šī lieta ir tāda ļoti nopietna lieta, pie kā vajadzētu strādāt. Un, principā, būtu jāizveido koncepciju vismaz nākošiem 4 vai 5 gadiem, kā mēs turpmāk atbalstīsim mūsu ģimenes mērsargāti. Tie var būt dažādi atbalsta pasākumi, tas var būt brīvpusdienas skolā atlaides par katru nākošo bērnu bērndārzā. Dažādi varianti ir, pie tā ir jāstrādā, par to ir jādiskutē, jo būtībā svarīgākais ir noturēt mūsu mērsagā cilvēkus. Ir sevišķi jaunos ar izglītību cilvēkus, jo pretējā gadījumā tam visam, ko mēs daram, šodien var izrādīties tā, ka īsti nav nākotnes. Tas ir viens tāds ļoti būtisks aspekts. Tad, protams, teiksim, arī šis bērndārs, kurš tiešām ir bēdīgā tehniskā stāvoklī un kur ir jāiegūt, zinām, finanses līdzekļi, lai šo lietu sakārtotu, kā arī, teiksim, ir vēl, kas ir jāiegūt darbs pie papildus ielu apgaismojuma izveides, teiksim, mērsīgā ne tikai centrā, bet arī pārējā daļā, teiksim, vismaz, kas piekļaujās centram, jo patreiz mums šī te problēma arī ir diezgan aktuāla. Bet nu, arī tas ir risināms jautājums. Dažas no lietām, ko jūs tur pieminējāt par ģimeņu atbalstu, šobrīd jau ir tās brīvpusdienas bērniem, ir pabalsti pēc bērnu piedzimšanas. Tad kas ir tas, ko jūs redzat, ko vēl vajadzētu? No. Kāpēc jūs minējāt tieši šo lietu, nepadarīto lietu sarakstā? Pirmām kārtām vajadzētu rast iespēju šīs te brīvpusdienas pagarināt līdz 9. Klasē, respektīvi visai pamatskolai. Pa vidusskolu mēs patreiz nerunājam, kā arī vajadzētu rast iespējas tieši veidot šīs te atlaides daudzbērnu ģimenēm bērndārzā. Teiksim, ja mums par vienu bērnu pieņemsim jāmaksā mēnesī 30 lati, pa diviem sanāk, ka jāmaksā 60, teiksim, būtu labi, ja mēs varētu to veidot tā, ka, teiksim, par katru šo nākošo bērnu šī summa ir mazāka. Līdz to, teiksim, tas būtu būtisks atspējs vecākiem. Jūsu partija līdz šīm mērsraga novada domē bija mazākumā, vai bija lietas, ko jūs nevarējāt paveikt tāpēc, ka jūs bijāt mazākumā? Nu, protams. Un kādas? Nu, šis pats sociālais jautājums, arī citi jautājumi attiecībā uz dažādām prioritātēm, uz projektiem, kur nu, mūsu viedokļi ar priekšsēdētāju kungu, diemžēl, nevienmēr sakrīt. Protams, daudz, kur mums ir kopīgas, teiksim, viedoklis ir līdzīgs, bet daudz, kur arī atšķirīgs. Ja jūs jau šīs sociālās lietas gribējāt īstenot līdz šim, kur jūs redzējāt iespēju ņemt finansējumu? Finansējums ir jāatrod pašvaldības budžeta ietvaros. Vienkārši ir jāpārdala prioritāri nauda. Jautājums, kam mēs to naudu tērējam un cik daudz mēs tērējam. Karlsson kungs, ģimene ir arī viena no jūsu vēlētāju apvienības prioritātēm. Kāpēc, piemēram, jūs neatbalstījāt šos sociālo lietu priekšlikumus? Ko mēs neatbalstījām? Šos priekšlikumus, ko minēja, piemēram, par brīvpusdienām līdz 9. Klasei. Tad tas, ko tās priekšlikumus bija? Šādi priekšlikumi uz budžeti tika, bet tā kā, diemžēl, budžetā naudas tam tajā brīdī neatradās, tāpēc arī priekšlikums tika noraidīts. Es varbūt atbildēšu. Visi priekšlikumi, kas saistās ar ģimenēm, ir bijuši vienmēr atbalstīti, tas, kas bija iesniegti, neviens nav noraidīts. Otrā lieta, arī tad, kad pirmo reizi mēs pacēlām jautājumu par ģimenēm, tas bija 11. Gads,
Es teicu, par katru piedzimušo bērnu vajag 150 latus maksāt, mēs tur daudz citas vēl lietas ielikām, bet tajā brīdī arī pacēlās jautājums, bet mums tam pietrūks budžeta līdzekļi. Un tad es toreiz teicu, un arī tad atbalstīju šo, es teicu tā, ja mēs nevaram atrast veidu, kā atbalstīt savas ģimenes, pastrādāsim kādu brīdi un pietrūks tam naudas, tad par sliktu darbu noņemsim algu priekšsēdētājiem un izpildu direktoram. Bet paldies Dievam nevajadzēja, mēs varam gan samaksāt, gan izdarīt. Par atbalstu ģimenēm, kas viņam visvairāk ir vajadzīgs, jo sevišķi jaunam, kur dzīvot, kur strādāt, laba skola, labs bendārs, pieskatīti bērni. Šī gadā un 11. Gadā un arī 12. Personīgi, es neesmu saskaitījis, bet esam palīdzējuši vairākām ģimenēm, bez kaut kādiem liekiem tur pompoziem gainiem, vienkārši palīdzējuši atrast ne tikai dzīvošanas vietu dzīvokli, piemēram, bet arī mājas, esam iesaistījušies, lai ģimenes, kas atgriežas no ārzemēm, atrod, kur dzīvot. Ja. Un vairākām ģimenēm pat ir izdevies mums tā, ka ir izdevies palīdzēt abiem vecākiem, gan mammai, gan tētim, atrast darbu. Ja. Tad tas, ko mēs izdarījām, mēs nodibinājām mūzikas mākslas skolu, bet tur uzreiz par katru nākošo bērnu, arī ar visu ar Roberts atbalstīja visi, 50% atlaidu uzreiz ir, ja, ja tev divi bērni tur mācās. Par bendārs mēs izdarījām tā, ka mēs tādu oficiālu atlaidu neuztaisījām, bet katru ģimeni skatījāmies, kur ir šie divi bērni un kur nevar samaksāt. Ja? Nu, man, piemēram, arī bija, man ir četri kopā tie bērni, ja? Bet es varu samaksāt līdz ar to priekš, kam man dot to atlaidi. Ja? Mums ir savādāk, kur redz audzinātājs, redz vadītāja, cilvēki. Mēs ar sociālo dienestu to darām. Un tas ir tāds nevis kaut kāds nu, mehānisms konkrēts, lai neatnāk arī visas atvainojas dīgdieņi pēc naudas. Ja? Bet ir katrs gadījums atsevišķi, ko paskatāmies. Un ja cilvēkiem vajag palīdzēt, mēs to darām. Tā skaitā nomaksājam bendārus, dažam pat pilnībā. Un kā jūs vērtējat kolēģi priekšlikumu brīvpusdienas līdz 9. Klasei? Ar abām rokām par. Es domāju, ka nākošā gada budžetā, nu, ja būs tā iespēja, ar abām rokām par. Jo ir tā, tā ir tā, zinām, arī sacensība. Nav jau joks. Ja? Piemēram, Engurnieki iedala līdz 9. Jā. Vai ne? Nu, mēs jau, mūsu skolā jau konkurē starp Roju, starp Enguri, starp Talsiem, mēs tur esam pa vidu, tā kā, nu, tas noteikti ir labs priekšlikums, jāatbalsta. Šiliņkungs, tā kā jūsu partija līdz šim bija mazākumā, tad kā jūs vērtējat vadošās partijas darbu līdz šim? Es nevaru teikt, ka nekas nav darīts, ja tas būtu melots, bet, teiksim, ir lietas, kā jau es teicu, kuras tiešām varētu veikt labāk, kvalitatīvāk, tas attiecās gan uz projektu, izpildi, gan uz arī dažādām citām lietām. Tā kā, bet, nu, ir iespējas augt. Kāds tad tur ir tās problēmas ar projektu izpildi? Ar projektu rakstīšanu, ar viņu kvalitāti reizēm. Varbūt tas ir, teiksim, saistīts ar to, ka vienkārši trūkst šīs pieredzes cilvēkiem. Un katrā ziņā, protams, tas pēc tam rada, ieviešot šos projektus, daudz problēmas. Cik projekti tad šādi nav izdevušies? Nu, patiesībā tādas problēmas, kas ir tādas nopietnas, ir kādos divos projektos. Pārējos pagaidām es nevaru teikt, tāpēc, ka viņi vēl nav uzsākt īsti ieviest. Un kāpēc jūs būtu pelnījis, lai jūs ievēlētu vēlreiz? Es vienkārši vienmēr esmu centies strādāt Mērsaga novada labā, visu savu zināšanu bagātību centies atdot Mērsaga cilvēkiem, ja, protams, viņi to vēlējušies ņemt, jo, nu, man ir pietiekami laba izglītība un pietiekami liela pieredze, līdz to es uzskatu, ka man nav tiesības viņu paturēt tikai sev, un es šim novadam, es šeit dzīvoju, un šim novadam var kaut ko labu dot, nu, tad tas ir mans pienākums. Un Karlsson kungs, kāpēc jūs būtu pelnījis, lai jūs ievēlētu vēlreiz? Es varu būt ar pretjautājumu, kurš jums to teica, ka es esmu pelnījis. Ja? Es domāju, ka tā nav lieta, ko kāds vispār ir pelnījis vai drīkstāt pateikt, ka man tas ir pelnīts vai pienākās. Es domāju, ka tā ir lieta, kur katram ir jāstrādā ne tikai pēc sirdsapziņas un no visa spēka, bet vēl druciņi vairāk. Un tad iedzīvotāji paši pateiks, kuru tad viņi vēlās tur redzēt, kuru nē, bet par to, ka es to būtu pelnījis. Pat ja nezinu, viss būtu no zelta uztaisīts, tas vēl to neko nenozīmē. Tas vienkārši bija tas darbs, kur man iedzīvotāji bija uzticējuši, un es viņu veicu. Un šobrīd būs zināms, teiksim, vēlēšanas būs tāds labs tests, tāda pārbaudi, kur es arī varēšu sevi redzēt, kā tad es esmu to darījis. Ja?
Varbūt ir tas, kad ir kļūdas, ir fakts, ja, bet varbūt ka ir kādas nu, dikta lielas kļūdas arī, ja, kas varbūt nu, tajā brīdī būs redzamas. Tā kā es neesmu to pelnījis un neviens to nav pelnījis. Varbūt šodien mūsu politikā tas ir tas mīnus, kad daudz uzskata, ka viņiem tur kaut kas pienākās. Es tā nedomāju. Ja vēlētāji tomēr jums uzticēsies vēlreiz, vai esat vēlreiz gatavs kļūt par Mērsaga domas priekšēdētāju? Jā, tāpēc jau es esmu arī savā sarakstā līderis. Ja. Faktiski tas bija 11. Gads, tad, kad bija beidzies viss tas šurumburums mums ar Roju. Tad es vairāks no cilvēks no mūsu saraksta, kas man tā kā atbalstīja, palīdzēja un arī drusku pierunāja, teica tā. Ak, jūs nelieši, kāpēc jūs agrāk nepateicāt, kas šis ir par darbu? Ja? Jūs to visu zinājāt un nepateicāt. Un varbūt, ka labi, ka nepateicu, jo tajā brīdī es droši vien, ka būtu nobijies. Šodien pie daudz, ko esmu pieradis, daudz, ko esmu samierinājies un esmu gatavs turpināt. Šilinkungs, jūs arī esat saraksta līderis, vai jūs esat gatavs kļūt par Mērsaga novada domas priekšēdētāju? Nu, ja Mērsaga cilvēki izlems tā, kad man ir jākļūst par, tad es, protams, ka esmu gatavs un arī esmu gatavs strādāt Mērsaga iedzīvotāju labā un turpināt iesākt tos darbus, pabeigt līdz galam un arī no jauna to, ko mūsu saraksts tā kā ir solījis arī censties visu izpildīt nākošos 4 gados, jo es visu laiku esmu teicis, cilvēkiem, kad mēs nesolam to, ko mēs nevaram izpildīt. Kad Mērsags atdalījās no Rojas, tad vien, tur iemesli bija vairāk, bet viens no tiem bija tas, ka Mērsags jutās kā nomale. Ko jūs šobrīd darāt un ko jūs darīsiet nākotnē, lai kā nomale nejustos upes grīva? Karlsson kungs. Jā, tas labs jautājums, un mēs bieži vien esam tā, šad tad pacēluši to, Nu, neizdarīsim to pašu, ko izdarīja mums. Mums tak šī mācība, mēs taču tādu kavienu dabojām Rojā, un nevajag mums mūsu cilvēkiem to pašu darīt, ja. Nu, šobrīd ko mēs tad cenšamies, tādas konkrētas lietas, jo ir arī lietas, kas nav tā tverams, ja. Protams, kad ja ir pasākumi vēl kaut kas, mums tur ir vairāk deputāti, piemēram, arī login, kur man vienmēr atgādina, vai uz upes grīva arī ir busiņš, vai tur ir sarunāts, vai tur ir apzvanīts, un viņi tā vienmēr kā tāds atgādinātājs. Bet tas, kas ir fakts izdarīts, acīm redzot pirmo reizi, nezinu, pēdējo kaut kādu Es pieļauju 50 gadu vēsturē, būs upes grīvā sausas, kā saka, saieta nams, jo mums vēl Rojā izdevās apturēt pārdošanu, un mums nonāca īpašumā viens graustiņš, ko bija paredzēts tirgot nostulīt un tagad. Ja. Paldies Dievam izdevās to apturēt, un tam mēs iesniedzām projektu, viņš bija kā viens no labajiem, tur ar ļoti daudziem punktiem. Projekts ir apstiprināts, viss ir izdarīts, šobrīd iepirkums 2 nedēļas. Ja. Un sāksim viņu taisīt, un upes grīvniekiem tur ir nojotāji, tur ir visādas viņiem tās vietējās padarīšanas, tāpat jaunie cilvēki. Ja? Un tad viņiem būs pašiem savs tas saieta nams, ja? Kur pirmkārt viņi paši var nākt kopā, otrkārt es var aizbraukt, un man nav jālūdz, teiksim, ceha šefam, nu, atļauj ģert vai satikties ar cilvēkiem. Ja? Nu, nav tā ritīgi. Tā kā tā ir tā lieta. Un tur arī paredzēts, mēs ar savu bibliotēku esam izrunājuši, viņi tur tā kā filiālīti ar braukāšanu taisīs, un, nu, lai cilvēki jūtās, piederīgi un viņiem ir kur vispār pulcēties. Tas ir pirmais. Ne? Nākamais, nu, visi infrastruktūras jautājumi. Protams, mums bija skumīgi, kad varbūt iepriekšējā laikā, kad bija pieejams satiksmes drošības projekti, nu, upes grīva nekad netika netaisīta, ne vispār piedāvāta. Ja? Mums uz otru pusi kaimiņi ir, piemēram, Bērsciems. Ne ar ko lielāks, ne ar ko labāks. Tikai nu, savā laikā bija aktīvāk un uztaisīta. Tas ir apgaismojums, Roberts jau pieminēja, trotuāriņš. Ja? Nu, mēs tagad vaktējam un kā saka, tur tā staigājām ar tiem kabinetiem, gaidām tos satiksmes drošības projekts, jo tajos arī vajadzētu pastrādāt drusku, nu, lai būtu, nu, protams, pludmale. Bet tur cilvēki jau paši tagad organizē taistādas biedrības un tā kā tur jau veidojās. Un tad ir tāda lieta, pa ko, protams, lūgums mani nesist, ja? Sapņot arī drīkst. Ja? Sapnīts ir mūsu atdzīvināt mazo upes gīvas ostiņu. Ja? Esam runājuši ar vietējiem, kā saka, smagsvariem vīriem, kas tur ir. To visu var izdarīt. Ja? Tad esam iesaistījuši hidrogrāfs, tie drusku papētījuši, cik tas viss patiesībā maksās, pa ko mēs sapņojam. Ja? Bet šobrīd tas tāds sapnītis. Bez upes grīvas jau mums Mērsargā ir patiesībā vēl teritorijas, kas nav Mērsargs. Tie ir Ķipet un Alksnājs, kas arī ir vēl vairāk aizmirsts nekā upes grīva reizēm pat. Un šajās teritorijās arī dzīvo Mērsarga novada iedzīvotāji un teiksim, arī šajās teritorijās būtu ļoti nopietni jāpadomā ir sevišķi par ceļu sakārtošanu, jo, teiksim, patreiz šie ceļi sevišķi tur ir tādi, kad bieži vien ir, teiksim, ar vieglo mašīnu gandrīz neizbraucami.
Nu, tas ir tāds nopietns jautājums, par ko vajadzētu domāt. Domāsiet? Nu, jā, protams. Jūsu abu vēlētāju apvienību programmās ir rakstīts, ka jūs darbosieties pie bērnu dārza attīstības, sakārtosiet to. Kā jūs plānojat to darīt, Šilinkungs? Nu, pirmais, kas ir jāizdara, ir bērnu dārzam jānomaina jumts, jo jumts ir katastrofālā stāvoklī, viņš tek kā siets, un līdz ar to, teiksim, nav vispār nekādas jēgas ieguldīt līdzekļus kosmētiskos remontos otrajā stāvā, jo pie katra lielāka lietus tur viss noplūst. Līdz to šī te jumta sakārtošana, tas ir prioritārs uzdevums, kas ir jāveic šīs vasaras laikā vienalga kādā veidā, bet tas ir jāizdara, jo pretējā gadījumā tiek būtiski bojāts jumta konstrukcijas un ar visām no tām izejošām sekām, līdz to, teiksim, ja tas tā turpinās, tad arī šie te ieguldījumi jau tālākā, kas, teiksim, tur sakārtošanas darbos var būt daudz lielāk nekā, ja to izdara pietiekam laicīgi. Ko nozīmē vienalga kādā veidā? Kur jūs plānojat ņemt līdzekļus? Ir iespējas mēģināt piesaistīt projektu naudu, ir iespējas mēģināt ņemt kredītu. Ir iespējas vēl mēģināt meklēt, teiksim, naudu no ziedojumiem. Tad šīs trīs iespējas. Nu, tad ir jāmēģina visi trīs varianti, jāskatās, kurš variants sanāk, jo šeit atkāpties nav kur. Bet tie pirmie divi varianti projektu naudas vai, ja tā lieta ir jāsakārto jau vasarā, vai var paspēt uzrakstīt projektu un iegūt naudu? Un otrs par kredītu, ko jūs minējāt, vai Mērsaga novada pašvaldība var pavilkt vēl kādas kredītu saistības? Ar kredītu saistībām mums ir grūti. Patiesībā, ja būtu jāņem kredīts, tas būtu ļoti smags lēmums Mērsaga novada pašvaldībai. Un es šo tā kā pašu pēdējo salmiņu skatītos, kas attiecās uz projektu sagatavošanu. Projektu sagatavot ir iespējams vēl, un arī šo te, protams, ziedojumu savākt, es domāju, ka arī ir iespējams. Jo tā summa kopējā nav tik liela, kas ir vajadzīga jumta nomaiņai, lai šo, teiksim, nevarētu savākt. Kāda tad ir tā summa? Šī summa ir nedaudz pāri par 25-26 tūkstoši lati apmēram, kas ir jāsavāc, un nu, es pieņemu, ka to varētu savākt. Un no tiem trīs variantiem jūs jau minējāt, kuru jūs ņemt kā pēdējo, bet kurš būtu pirmais, ko jūs mēģinātu? Nu, kā pēdējo pilnīgi noteikti kredītu, jo kredītu saistības mums jau patreiz ir tādas, kad mēs īsti nevaram vairs atļauties ņemt šos te kredītus. Bet pirmais? Nu, pārējie divi tad ir jādara paralēli. Tas, ko Roberts izteica, tas viss jau janvāra sēdē jau izrunāts un konceptuāli esam jau izlēmuši. Ne? Tātad pirmkārt bija šis ceļš iesniegt projektu, tur nav vairs ko sagatavot, tā kā tu varēsi droši citur izmantot savu laiku, jo projekts ir sagatavots un gatavs. Mēs gaidām iespēju iesniegt, jo nu, it kā kur katru brīdi vajadzētu atvērties tai programmai. Ceturtdien vēl kārtīgi reiz atkal tiksimies varam, lai par to runātu. Un tā ir klimata pārmaiņa finanšu instrumenta programma. Ja? Ja būs pilnīgi skaidrs, ka pateiks vecīt nelien, kur nevajag, tā arī pasaka kādreiz, ja? Kad, nu, kā saka, liela onkuļa sadalījuši kaut kādu naudiņu un, vai kādu citu apsvērumu naudas, piemēram, ļoti maz un izvirzīs tiksim, kaut kāds valstisks prioritāros virzienus, piemēram, tur, kur vispār nav tiksim, bendārzos vietas, ja, lai jaunas būvētu, arī tādi signāli bijuši. Jo mums jau tā kā mēs spējam nodrošināt visus, un tad, ja nedos tad to projektu, tad mēs ņemsim kredītu, ja? Tas ir tā mēs esam izrunājuši, un liksim augšā to jumtu. Protams, es te dzirdu, ka mēs it kā vairs nevaram paņemt kredītu. Ja? Nu, valsts kas gan tā nedomā. Man šodien vēl bija jāparakst, kā saka, mēs arī tur šo to jau paprasījuši esam tur citiem projektiem. Ja? Viņi tur šo to lūdzu jau parakstīt, vienkārši ko viņi jau piešķir naudiņu. Un viņi pat, es teicu, varbūt man vajag aizbraukt, nu tur uz vietu, uz to padomi, nu zin kā, bišķi aizstāvēt tos. Viņi saka, nē, jums viss kārtībā. Šobrīd mūsu kredīta saistības tur drusku staigā, tas atkarībā, tiksim, no tā mēneša un no projekta, starp 14-16%. Bet viņas, protams, ir lielas, to Roberts runā taisnība, ne? Un kāpēc viņas ir lielas? Es to jautājumu uzdevis visu šos 2,5 gadus, kāpēc 8. gadā, tas ir 8. gadā, faktiski,
ļoti īsā termiņā tik paņemts miljonus. Ja? Jo mūsu kredīta saistības staigā tagad no 1,2 miljonu, nu tā plus mīnus tur uz augšu uz leju, no respektīvi mēs paņemam piemēram Lada projekts bija jāuztais divi ceļi, 2 km. Paņemam 100 tūkstošus, ja? Uztaisam ceļus, pabeidzam projektus, mums ieskaita 85 tūkstošus, mēs atdodam atpakaļ, turpinam maksāt 15 tūkstošus. Ja? Bet tas miljonus, kas uz mums karājās, nu jā, viņš ir grūti, bet nu vēl līdz šim neviens tas maksājums nav kavēts un neizskatās, ka mēs to taisītos darīt. Tā kā. Jo ir šie pieejami šie projekta līdzekļi. Bet, nu, tik trāk arī varbūt nav, kā siets viņš netiek, es pats parāboju pa to jumtu un izpildu direktors, un tā vienkārši mēs vēl pietiekam jauni patīk arī pašiem redzēt visu. Ja? Nu jā, un tā arī ir, mēs pagājušajā gadā realizējām vienu arī projektiņu, kas bija, teiksim, privāts projekts, ja? Un iztaisījām bendārzā pirmo stāvu, faktiski uztaisījām viņu par pasaku valstību ar visiem gleznojumiem, zīmējumiem, bet sāpīgi bija tas, ka, jā, mēs uz otro nolēmām neiet, jo, nu, tieši šī iemesla dēļ, Kāds tā ir nācies, nevar atbildēt, kopš uzbūvēja šo bendāžu. Faktiski nevienam nebija ienācis prātā, ka varbūt arī jumtu derētu nomainīt, jo viņam ir, nu, cik Robertis, ka nesamuldu. Ja nemaldos, bendāžam šodien, šogad palika 40 gadi. Nu, tik arī vecs ir jumts, jā. Un faktiski nevienam nekad neienācis prātā, bet, nu jā, par cik šobrīd jūs redzat, vai viens saraksts vai otrs, mums ir šai ziņā vienāds domas, ir jāizdara, nu, to arī izdarīsim, jo mēs tā nemētājamies apkārt vārdiem. Un gatavojoties šim raidījumam, mēs pabijām arī Mērsegu novadā, un tad tuvākajās minūtēs mēs jums piedāvājam iedzīvotāju vērtējumu par esošo situāciju novadā un viņu nākotnes redzējumu. Kā jūs vērtējat esošo situāciju novadā? Nu, labi, vispār tikai. Viss šitāds celtniecības iet un viss šitāds tāds. Un galvenais, viss tā, ka tiec sakārtots. Es domāju, ļoti pozitīvi. Kas tur ir tik pozitīvs? Apskatīšu, tomēr siems sakārtots ir osta. Jūs paši redzat? Nu, kārto jau taču visu laiku tīru un kopi. Un es tā nemaz nevaru pateikt, ko varētu uzlabot. Nu, tā kultūra dzīve jau varētu būt labāka, teiksim. Bet nu, arī no vienas puses nu, visi saka, nekas nenotiek, bet kad kaut kas notiek, kaut vai par velti. Nu, lielāko tiesu. Nu, vienalga nav apmeklēts. Centrs ir centrs, un tie mazie ciemiņi, tiem nav nekas vispārīgi. Nu, upezē nekad nekas nav. Kas tiek, tas tiek Mērsegam. Ko jūs vēlētos kā mērsredznieks nākotnē, kas lai būtu Mērsegā? Kas vēl nav, bet kam vajadzētu? Nu, kaut vai pirmais sakārto šito ielu. Nu, tas laikam notiks. Kuri, kas, kā sauc to šo ielu? Ozola. Vēl lai sporta zāle vajag. Tas ir cik gadus jau. Tas ir primāri, lai bērniem ir kur sportot. Arī man gājumi arī kāds grib paskrīt pa vakariem. Pirmkārt, upezī, lai būtu arī kāds gaisums, naktī gaisums, lai būtu arī kāds taps, teritības taps būtu. Nu, apskrīt, varam salīdzināt tas ir ar Engurs novada bērtiems. Nu, jūs ir braukos tādu ar bērstiem, nu, kur skaisti uztaisies. Nu, mēs jau neprasam tik daudz, lai būtu tās ietos nobruģēt, nu, bet vismaz būtu nu, 5 eritības tādu, no tīlas līdz, nu, līdz pieturbūdījai. Nav man tādu, tiešām tādu jautājumu. Pensijā cilvēks, ko var gribēt? Vi gribētu lielāku pensiju, bet šitie jau nedos. Tātad tur bija divi galvenie jautājumi. Viens bija par apgaismojumu upesgrīvā, uz ko es saprotu, jūs man atbildējāt, ka pie tā strādāsiet. Tad kas būs ar sporta centra izveidi? 11. Gadā, kad mēs iesākām darbu, līdz šim visi bija solījuši būvēt sporta zāli. Nu, es, protams, no pakaļas daram, tas takš vajag, ja es pats arī gribu paskriet, pasportot. Vēl kam ārā, kas tad ir sadarīts pa šitiem gadiem? Nu, jābūt taču kaut kas jau katru reizi, takš iet visu uz vēlēšanām. Es mēnesi meklēju un pēc mēneša atradu 79. Gada papīrs. Tas ir tad pēdējā reize, kad kāds reāli kaut ko bija darījis sporta zālē. Un tad sākās liels darbs, piesaistīja sportu mūsu to skolotāju Ivaru. Izbraukājām visu Kurzemi, nu visu Latviju, nē. Apskatījām sliktās zāles, teiksim, tur tās dārgās zāles, kur sabūvēts viss, kā saka, pa dārgo, bet kas nekad nebūs lietojams, jo neviens nevar samaksāt to, ja. Apskatījām labās zāles, apskatījām, ko vieglāk uzbūvēt, ko grūtāk. Un faktiski iedevām jau uzdevumu arhitektam, atradām, kurš to var izdarīt. Tas sarēķināja, ko kas mums maksās. Pirmais šoks mums bija tāds, ka ja mēs tagad vienkārši tā
uzbūvēt sporta zāli, tad mūsu apkurs izmaksātu skolai sezonā 50 000 latus. Tas pirmais aprēķins, kas man nošokēja. Un tad, protams, mēs sākām ar to, ka jānosiltina skola, jānomaina apkurs katls, kas tur ir drausmīgs. Tas ir nu, dīzels. Neko dārgāk laikam nevar izdomāt, es tā minu. Tas ir tas pirmais posms. Otrais posms, es jau taču dabūju diezgan, kā saka, tur pausīm, ja, kad mums uzradās jauns ciemiņš mūsu novadā, aizsardzības ministrija, pabrikunga priekšgalā ar lieliem torņiem, liela būvniecība. Es teicu, nu kā ciemiņa jau vienmēr nāk ciemos ar torti. Saka, nu labi, mēs bez torts iztiks, bet nu, uzbūvēt mums sporta zāli. Ne? Karavīri pasportos, mēs pasportos. Un, nu, viņš bija šausmīgi dusmīgs un sporta zāli mēs nedabūjām, bet daudz ko citu mēs tur sarunājām. Un tad šobrīd ir tas pats ceļš. Mēs skatāmies, kā jau es teicu, ir no 14. Gada pieejams, potenciāli pieejams būs, viņš pat tur tā interesanti sauksies, atkal nebūs sporta infrastruktūrai, ne, jo mums nav ko atjaunot. Ja būtu ko atjaunot, tad visu laiku ir ko dabūt naudiņas. Ja? Mums vienkārši viņa jāuzbūvē. Nu, un otrs, bet būs izglītības iestāžu, tā kā tur kapacitātes, modernizācijas, un zem tā man tā kā ierēģi sola, ka mēs varētu tā kā palikt apakšā. Protams, ir jāatzīmē vēl viena lieta, tāpat kā visur privatizācija arī mums ir situs augstu vilni. Un, nu, pirmo sporta zāli faktiski Mērsagā var arī redzēt, ja, jo es saprotu, ka mums bija sporta zāli, vismaz kaut kur bija materiāli sagādāt, un tad tur pamainījās tas šurumburums vadība, un veiksmīgi notirgoja viņa. Kas tur tagad granulas stāv iekšā? Ja, ka, vai pat tukšs stāv angārs, ja, kā saka, izdevās tur kāds nopirkt, kāds pārdev, kāds uzvārījās. Un bērni palika bešā, jā. Nu, tā kā tā ir absolūta prioritāte, tikai tur jāizmanto šis nu, Eiropas naudiņas jāmeklē. Un Šiliņa kungs, ko jūs apvienība var atbildēt šim iedzīvotājiem, kas vēlas sporta centru? Un, protams, par sporta centru jādomā. Tieši tā, kā jau Lauris teica, ir jācenšās piesaistīt Eiropas finansējumus, jo pretējā gadījumā par saviem budžeta līdzekļiem mēs to neuzcelsim nekad. Tas ir utopiski solīt cilvēkiem, ka mēs to varam izdarīt, jo tas nekad nenotiks, jo vienkārši tik daudz naudas mums nekad nebūs. Otrām kārtām ir ļoti jādomā par to, cik mums tas izmaksās. Līdz ar to, teiksim, ja mēs kaut ko būvējam, tad ir jau jāizrēķina uz priekšu, cik būs uzturēšanas izmaksas. Līdz ar to arī tas viss ir jāparedz. Bet par to, kad mums ir šī te sporta zāle nepieciešama, par to vispār, nu, tās ir lietas, par ko nevar, nav diskusija. Pirms iepriekšējām vēlēšanām jūsu partijas programmā bija rakstīts, ka jūs solat izveidot jaunatnes darbinieku štata vietu. Šajā programmā ir tieši tas pats. Vai šie gadi bija par īsu, lai izveidot šo štata vietu? Jā, patiesībā. Un vienu brīdi mums arī bija. Un tad atkal skolā šīs te štatas vieta. Un tad atkal viņa, teiksim, tā kā tika likvidēta. Un tagad atkal mums ir Mērsargā aktivizējušies ļoti aktīvi labi jaunieši, kuri paši nāk ar iniciatīvu, un mēs iepriekšējā sēdē arī viņus atbalstījām. Tā kā mēs redzam, ka šeit lietai ir nākotne, jo jaunieši paši, ja kādreiz, teiksim, tas bija tā kā, nu, mēs tā kā pie viņiem gājām, tad tagad nāk viņi pie mums, un tad es tam visam redzu daudz lielāku jēgu. Ja jaunatnē ir nākotne, kāpēc neviens no jaunajiem cilvēkiem nav jūsu apvienības sarakstā? Nu, uz doto brīdi Mērsargā ir problēma ar to, kad šo te jauniešu uz vietas tādu ir, kas paliek, respektīvi, pēc vidusskolas beigšanas ir maz. Lielākā daļa, diemžēl, aiziet prom mācīties uz Rīgu un pēc tam nemaz tik daudz no viņiem atpakaļ vairs neatnāk, jo ir šī te darba vietu problēma, patiesībā kvalificētu darba vietu problēma, jo viens, ka mums Mērsagā ir darbs, principā, jebkuram cilvēkam, kurš vēlas strādāt. Mums katru dienu ieved vairākus simtus cilvēku atved no Talsu novada, no Jūrmalas un tā tālāk, bet šis te darbs, diemžēl, nu, nav kvalificēts darbs. Tas ir darbs zivu pārstrādes uzņēmumos, un nu, mūsdienu jauniešiem tas vairumā gadījumos neliekās pietiekami saistoši līdz to, teiksim, ar šādu darbu, diemžēl, mēs viņus noturēt īsti nevaram. Līdz to mums ir ļoti būtiski jādomā par to. Karlsona kungs, kāpēc tad tika likvidēta šī jaunatnes darba speciālista vieta? A, tu jūs man neprasīt, tas bija vispirms manis. Tāda štata vieta bija kaut kad skolā. Man saprot, kad viņu pārveidoja pa sociālo pedagogu, jā? Jā.
Bet tas ir, es pat neatceros, tas ir, tas, tas vienkārši bija, jā, procesā, kad tāpēc, kad šis te jauniešu centrs beidza savu darbību, jo vienkārši zuda šo te jauniešu interese. Līdz to, teiksim, tagad ir parādījušies jauni jaunieši citi, kuri tiešām paši grib darboties, veidot savu jauniešu domi, kas varētu būt tāda tā kā alternatīva Mērsagnova domai. Kāpēc mēs uzreiz neuztaisījām, nenodibinājām štatu, nesamaksājām algu, kā saku, neievilkām ķeksīt, darbs padarīts. Ja? Tāpēc, ka tas jau tāda mažošanās, nevis darbs. Ja? Darbs ir kaut kas pilnīgi cits. Un tad 11. Gadā faktiski sākās tāda lieta, ka mēs gan pa ielu pastaigājām, gan šur tur, kur jaunieši vispār ir, stundās uz skolu aizgājām, gan es kā priekšsēdētājs, gan mans vietnieks, gan, nu, mēs kā komanda tā arī darījām. Uz ostu mēģinājām viņus tur aizvest, uz kuģīšiem kaut kā ieinteresēt. Un ar ko tas process beidzās? Ar to, ka pirmdienas, tiksim, man ir tās pieņemamās dienas, ja? Pirmdienas vakaros jaunieši mūžīgi kaut kāds bars iekšā, ja? Tad viens saka, mums vajag sporta zāli, otrs saka, mēs palīdzēsim, bet mums vajag rampu, ja? Tur, kur ar skrituļiem taisīt tur tos visus tos, nu, kā saka, šausmas, ja? Kas ir vecāku šausmas, ja? Un tā katram tās lietas, un mēs faktiski tās visas lietas, ko viņi tā kā atnesa kā vajadzība, mēs viņus arī realizējām. Protams, tur bija tas dovultais darbs. Mēs uztaisīsim rampu, šeit tev slotu, šeit tu pieskati vēl kaut ko. Ja pēc gada nebūs salausts, mēs vēl kaut ko taisīsim klāt. Ja pēc gada salausts, pats vainīgs, pa to pašu naudu labosim šito. Ja? Un tas veiksmīgi strādā, un tā daudzās jomās, bet vienmēr tie tādi mazi interešu tāds grupiņas bija. Piemēram, atkal bija viens bariņš ar jauniešiem. A mums ziemā nav kur likties, ja mums tur pārā augsts un tā tālāk. Saka, nu labi ir, šeit jums kultūras namā telpa, ja, tur atkal viens bariņš saķēra galvu, kas tagad notiks. Zin kā jaunieši tur sēmuši, sēd un skaļ mūziku un notika būs briesmas. Ja. Ar tas beidzās ar skaistu mūzikālu, uzvedu mūziklu tādu. Un tad mēs nonācām pie tā, kad faktiski tas, kas jau ir izdarīts, tur vairs nav ko solīt, tas ir aiz muguras jau. Tagad jaunieši ir iesaistīti, labi nav varbūt tur ļoti daudz Robertam vai mūsu sarakstā, bet viņiem pašiem savu domu būs. Ja? Mēs par to ir nobalsojuši, tagad viņi taisa nolikumu, viss tā kā pienākās. Viņi ievēlēs savus septiņus pārstāvus, savu priekšnieku un būs kārtīgs darbs. Ja? Pat nebūs tur, teiksim tā, jāuzfrišina tie saraksti, jo mēs no ikdienās strādāsim visu kopā. Pēdējā Mērsagā vīzē ir rakstīts, ka Mērsaga novads ir 19. Vietā valstī pēc ārvalstu investoru intereses. Ja? Tad cik ārvalstu investori pēdējo gadu laikā ir sākuši darbu Mērsaga novadā? Redzi, atkal tāds labs stāsts. Pirms divi gadi, ja, mēs tādā topā vispār nebijām. Mērsags tāds neeksistēja un neviens vispār tur neinteresējās. Ja, un nebija izstrādāts ne programmas, ne normāli, tieksim, tāda rūpnieciskā attīstība, nekas mums nebija tāds īpaši paredzēts. Ja, kaut kur tādi, nu, tāds runas, nu, tā kaut kas bija. Bet kopš 11. Gada mēs pieķērāmies tam, kad ir Mērsagā ostā jāizstrādā industriālais parks. Ideja par cik un plāniņš jau sen tāds ir bijis, tad tas vienkārši ir jātais dzīvē beidzot gatavs. Un kas ir galvenie jautājumi? Galvenie jautājumi ir ceļa infrastruktūra, kas ir pievads tam. Otrs galvenais tad enerģija, jeb elektrība. Ne? Pa ceļa infrastruktūru jūs jau zināt, Talsu novads, kā saka, lielais brālis, ja? Tagad dibina šo biedrību. Mēs tad atkal startējām, ejam šai biedrībā iekšā un cīnāmies par to, lai būtu infrastruktūra šai ražošanas teritorijai. Un tad nākamais ir jau uzsākts darbs un ekonomikas ministrija tur tā, nu, līferē ar mums, tā kā jauna frēlēna, ja tā nepasaka, mēs jums liksim tur kābeli vai mēs jums tur neliksim kābeli, mums vajag vairāk elektrību. Tie priekšnosacījumi, pie kuriem mēs strādājam. Nākamais, pagājušajā gadā gan ar jauniešiem un 11. Gadā gan ar jauniešiem, gan paši, piedalījāmies vairākos, nu, pieredzes apmaiņas projektos un braucienos un izķemējām kādas 11 valstis. Un, protams, tur bija gan draudzēšanās, gan, teiksim, paldies pateikšana tiem jauniem cilvēkiem, kas kaut ko darījuši, bet galvenais bija radīt interesi un atrast uz karti tādu vietu Mērsraks, ja. Tas pats arī bija, zināms, slēptais, kāpēc mēs to Open Spirit ar tiem 20 karakuģiem no 11 valstīm uzņēmām Mērsragā. Tas bija grūti, tas bija dārgi, baigais darbs, bet, piemēram, vāciešiem kuģu aģenti vispār nezināja, kur tāds Mērsrags ir, tur bļaustījās, sazvanījās, jo uz kartas viņiem nav tāds, ja kur piegādāt tur pārtiku, degvielu. Šodien Mērsrags uz kartas vairs nav jāmeklē, mēs redzam pēc mūsu apmeklējuma gan mājaslaps un intereses ir gan Āzija, gan Amerika, gan Eiropa. Reālie rezultāti. Ir sadarbības līgums jau ar Eolus kompāniju EAB, kas ir lielākais skandināvu vēja enerģijas ražotājs. Bet, jūs zināt, tas prasa vairākus gadus, lai to dabūt gatavu no rokas paspiešanas līdz tam, ka kaut kas griežās. Ir viena mazāka kompānija, kur jau to ir izdarījusi.
tad mēs šobrīd joprojām turpinām cīnāmies ar, nu, jā, cīnāmies par vienu ukraiņu investoru, kurš ir uzbūvējis rūpnīcu Mumbajā, uzbūvējis rūpnīcu arī Ukrainā, bet viņam vajag tagad tas Made in EU, ja. Un mēs sakam, ka to vajag darīt Mērsragā, un tas mūsu priekšrocība, ko mēs sakam viņam, arī vācu kolēģiem, kas brauc, ir tā, ka, ja jums izdomāsiet pie Rīgas, kur tas viss jau ir, ko viņam vajag, elektrība, infrastruktūra, ja, tad jums būs jānoalgo vesela rinda cilvēki, kas tur mīcīsies pa tiem kabinetiem, lai vispār kaut ko dzīvē saskaņot. Mērsragā jums viss saskaņošana ir vienā kabinetā. Saicināsim visas institūcijas, atnāksiet šeit, parādīsiet, ko jūs gribat būvēt, šeit jūs to arī saskaņosiet. Paldies, mēs varētu šo jautājumu arī beigt, un tad Šilinkungs, jūs jautājums Karlsona kungam. Karlsona kungs vairākos Mērsraga novada masu informācijas līdzekļos, respektīvi avīzē un internetā ir publicējis rakstu ar dažādiem cipariem par mūsu novada budžeta stāvokli uz šī gada sākumu, kurā viņš norāda to, kad mūsu novads ir ļoti labi beidzis gadu ar 35 tūkstoši latu kasē. Un, bet tajā pašā laikā, 8. janvārī, Karlsona kungs sasauca domas ārkārtas sēdi, kurā tika lēmts jautājums par finanšu stabilizācijas kredītu ņemšanu 40 tūkstoši latu apmērā, lai sektu parādu saistības pret preču piegādātājiem un darba izpildītājiem. Nu, kā jūs, Karlsona kungs, šo te situāciju, teiksim, paskaidrot Mērsraga novada iedzīvotājiem? Kāpēc, ja jūs no vienas puses sakiet, kad mums ir ļoti laba finanšu situācija, no otras puses, teiksim, mēs esam spiesti ņemt finanšu izlīdzināšanas kredītu, ko, kā zināms, ņem tajā brīdī, kad būtībā novads ir maksātnespējas priekšā. Novads nav maksātnespējas priekšā un arī nav bijis maksātnespējas priekšā. Līdzekļi parasti valsts kasē precīzāk, ja? Tad viņi ir konkrētiem mērķiem, bet mēs iesākam realizēt piemēram pēc to pašu skolu, ko vajadzēja izdarīt. Cik maksāja tā projekta uztaisīšana? Tas nebija budžetā paredzēts, tam vajadzēja kaut kāds 5000. Vajadzēja vēl vairākus projektus, kuri uzradās, kur mēnešu laikā bija jāsagatavo, jāiesniedz. Un tad bija jautājums. Mēs varam izlikties, es atvainojos pa beigtiem, tos projekts netaisīt, jo budžetā tas nav paredzēts un mums tam nav naudas. Un varēja izdarīt tā, ka es ar rīkojumu daram, apmaksājam, rakstam projektus, iesniedzam un pēc tam, protams, piesaistam šos finanšu resursus. Bet šobrīd, kā zini, mūsu attālums līdz maksāt nespējai ir varbūt lielāks nekā līdz Maskavai, jo mēs pildam visas savas saistības un arī šīs kredīta saistības, ko mēs uzņēmāmies, ja? Mums pat neviens nepajautāja papildus informāciju, jo mēs to varam atļauties. Taču šī gada beigās šie visi kredīti un vēl daudz citi kredīti, arī dīvainie, ja, viņi visi būs jau nomaksāti. Un jūs jautājums kolēģim? Jā, mans jautājums kolēģim, par cik es laikam vairāk runāju, ne? Tad, nu, tu esi Mērsraga arī var uz to, ja? Mēs vienmēr tā esam bijuši. Ja? Mērsragā ļoti daudzus gadus. Tu vadi dabas parku, dabas parks no divām pusēm ieskauj Mērsragu. Ko pēdējos 2,5 gadu laikā jūs esat Mērsragam izdarījuši? Nu, palielīties iespēju. Nu, patiesībā es nevadu dabas parku, es veicu apsaimniekošanas pasākumus dabas parkā. Katru gadu es nodrošinu to, ka, teiksim, tiek papildināti zivu resursi Engurs ezerā, kas ir būtisks labums gan nu, vietējiem zvejniekiem, kas zveju ezerā, gan arī makšķerniekiem. Veicam tāpatās šo te mežu uzkopšana, respektīvi atkritumu vākšana parka teritorijā, gan Jūrmalā, gan arī otrā pusē ceļam. Varētu vēlēties darīt arī daudz vairāk lietas, bet sakarā to, ka pēdējo 2 gadu laikā valsts savas saistības attiecībā par dabas aizsardzību īpaši nepilda, respektīvi valsts nav ieskaidījusi nevienu latu mūsu kasē. Tad, protams, arī šo te darbu apjoms nav tāds, kā es to vēlētos redzēt, bet, nu, diemžēl, šī nav man. Šī lieta, teiksim, ir tāda, ko es nevaru ietekmēt, lai arī es ļoti cenšos. Paldies, ar to mēs savu raidījumu arī beidzam. Mēs no jums atvadāmies, lai tiktos atkal rīt raidījumā novadīs vēles.